20. aprīlī Latvijas Nacionālajā operā pirmizrāde piedzīvos baleta jaunie studējums Vīs šausmu naktis. Kamēr mākslinieki vēl aizvada pirmo skatuves mēģinājumu, radošā komanda iepazīstināja ar izrādes tapšanas procesu un tās aktualitāti šodien. Kad sākās karš, tad sapratu, ka ir steidzami jāpalīdz viņiem, jo Kijevā, diemžēl, viss viņa moderna balē izrādes nenotika, jaunie studējumi nenotika. Un es sapratām, ka ir iespēja ātri šo izrādi iestudēt nevis kaut kādu pēc gadiem, bet tūlīt un nekavējoties. Un visa šī Ukraiņa brigāde ir pie mums un veica šo iestudējumu. Balets Vīs – šausmu naktis pirmie studējumi piedzīvoja Kijivā pirms 4 gadiem. Gogoļa stāstu par pamatu simfoniskai poēmai bija izvēlējies komponists Aleksandrs Rodins, taču, kad tās fragmentus izdzirdēja starptautiski atzītais horeogrāfs Radu Poklitaru, tapa ideja par baletu. Ja mēs runājam par šīs stāsta dziļāko jēgu, man tas pirmkārt saistās ar cilvēka būtības zaudēšanu. Tā ir galvenā varoņa Homas lielākā traģēdija. Bet cits iemesls ir tam, kāpēc es vēlējo šo stāstu uzvest. Jau ilgus gadus dzīvoju Ukrainā, bet man tā arī nebija ukraiņu baleta. Sapratu, ka ir pienācis laiks, esmu nobriedis un parādījās brīnišķīga mūsu tautieša Aleksandra Rodina mūzika. Puzle salikās, pats Dievs lika. Poklitaru uzsver, ka Vīs simbolizē visu slikto, kas cilvēkiem piemīt. Iestudējuma centrā ir Homa Bruts, tēls, kura dvēsele tiek pazudināta. Uz mūsu baltā nama skatuves tajā iedzīvosies Eidens Viljams Konefrīs. Veidojot šo lomu, pirmkārt, ietu loma bija grūti, tāpēc, ka Homa ir daudz sarežģītāk cilvēks nekā es esmu. Es cenšos parādīt, ka varbūt sliktāko cilvēku pusi, lai parādīt, ko cilvēki var darīt, kad viņam grib kaut ko, bet viņam nav tiesības uz tādām lietām. Es centījos atrast visu sliktāko sevi un ievākt ārā, jo mums visiem ir tāda nelāgo pusi, ja? Un es centījos to atrast vairāk. Mūsu baleta mākslinieciskais vadītājs izceļ Poklitaru individualitāti un priecājas, ka horeogrāfs pēc vairāk kā 15 gadu pārtraukuma Latvijā viesojas atkal. Viņam ir tāds īpaši ne ar ko neatkārtojams rokraksts. Un nekas līdzīgs pašlaik mūsu repertuārā nav, tas noteikti ļoti bagātinās. Gaidot iestudējuma Vīs – šausmu naktis pirmizrādi 20. aprīlī, Aneta Ašmana Vilsone un Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.